Man ir tāds miers un pārliecība par to, ko es daru. Tas viss ir nācis lēnām un pārdomāti. Un mēs esam ar Lauru pārbaudījuši, ka mēs esam izcila komanda, nu, lai turpinātu šo dzīvi un likteni veidot kopā. Viņš ir ļoti, ļoti mīļš, kas arī man ļoti, ļoti viņai patīk un ir ļoti svarīgi. Un viņš ir kā jau vecmeita balīte, man jautāja, ļoti izdarīgs. Nu tā, kad uz viņu var paļauties, viņš prot sakārtot lietas. Un ir tāds ritīgs organizatoriņš, un tas man arī ļoti, ļoti viņai patīk. Kad mēs iepazināmies, man bija tāds ļoti sarežģīts posms dzīvē. Es nebiju savā labākajā. Tā teikt versijā, un viņš kaut ko ieraudzīja manī. Viņš nelikās ļoti ilgi mierā, nu tā, ka ļoti tā neatlaidība bija jā, tas, ar ko viņš tā kā paķēra, un tas, ka viņš redzēja tā kā man cauri, kad, lai gan ārēji varbūt es biju nu, tādu sašļukusi, varētu teikt, un bēdīga, tad kaut ko viņš ieraudzīja, un par to es viņu ļoti cienu, ka viņš ieraudzīja, ka tur ir vēl kaut kas. Es esmu ļoti laimīga, ka tu mēs. Paldies tev! Es tevi ļoti mīlu un gaidu tevi pie altāra. It's not the mighty Mississippi, not the sunshine in LA. It's not a snow-capped Rocky Mountain on a warm summer day. It's not the glow of a full moon shining in the night. There's nothing grand about a canyon that holds a candle to your sight. Most beautiful I ever see. It's you. It's not a trophy on the man. Yeah, that's not that was overdue. Not a wish that has been granted, but being freed by truth. It's not a winning scratch-off ticket, but never needing more. It's not getting through the hard times, but being better than before. Nothing beats the feeling. Šodien mēs mījām gredzeru oficiālajā variantā, divinājām ģimeni, bet mēs ēdam arī bērni. Tu būs redz, māmi! It's you.
Karu! Organizators! Lūpiņa sasildīja atslēdziņa pamieloja, Ogultiņa sasildīja. Solos Laura tevi cienīt, mīlēt, gādāt par tevi un arī dienās palutināt, ja tu būsi to pelnījusi. Es apsolos būt tev visforšākā sieviņa, viskaistākā sieviņa, tevi palutināt un šeit tad arī sārāt, kad būs to pelnījusi. Lai viss labais notiek. Pateicoties jums visiem, jo paši foršākie, paši mīļākie šovakar ir šeit ar jums. Cēlais mērķis mums ir ar mūsu labajām domām, mūsu labajiem nodomiem jauno ģimeni pavadīt tālākā laimes, mīlestības, veselības, satricības un veiksmes ceļā. Un no sirds. Un divreiz, ko teicis šādi.